Sveicināti! Laiks parunāt par mūsu teritoriju kādreiz apdzīvojušajām pirmtautām, no kurām vēlāk veidojās latviešu tauta. Kopumā saglabājusies informācija par 6 šādām pirmtautām – zemgaļiem, kuršiem, sēļiem, letiem, jeb latgaļiem, līviem un vendiem. Šajā raidījumā parunāšu par vendiem, visretāk pieminēto un tādēļ arī noslēpumaināko no šīm pirmtautām. Vēsturiskajos rakstu avotos vendi minēti tikai Indriķa kronikā un nedaudz pāvesta Inocenta 3. bullā 1208. gadā. Tur stāstīts par to, ka vendi sākotnēji dzīvojuši Kurzemē pie Ventas upes, taču tad kurši tos patriekuši un tie apmetušies mūsdienu Rīgas apkaimē, bet vēlāk devās vēl tālāk uz Letu zemēm, mūsdienu Cēsu apkārtnē, kur uzcelši pili, kuru kronikā sauc par Vendorum castrum. No tā cēlies arī vāciskais Cēsu nosaukums – Venden. Pēc tam jau pavisam drīz vendi pāriet kristietībā un sāk sadarboties ar krustnešiem, ļaujot apmesties tiem savā pilī, kā arī piedaloties kara gājienos pret igauņiem un aizstāvoties pret novgorodiešu un pleskaviešu iebrukumiem. Kopumā par vendiem ir maz zināms, tādēļ ir izveidojušās vairākas teorijas par to izcelsmi. Bija pirmās Latvijas republikas vēsturnieki, kuri domāja, ka tiem bijusi baltu izcelsme. Ir krievu vēsturnieki, kuri uzskata, ka tiem bijusi slāviska izcelsme. Bet visizplatītākā versija dažādu tautību vēsturnieku un arheologu starpā ir tā, ka tie tomēr ir bijuši somugru izcelsmes, radniecīgi līviem. Būtībā baltu izcelsmes versija līdz šim laikam ir jau atmesta, tādēļ parunāšu vairāk par abām pārējām versijām. Slāvu izcelsmes versija galvenokārt balstās uz pašu nosaukumu vendi. Ir vispār atzīts fakts, ka vismaz līdz mūsu ēras 10. gadsimtam mūsdienu Ziemeļaustrumu Vācijas teritorijās dzīvojusi slāvu cilts ar tādu pašu nosaukumu – vendi. Tā bija slavena ar to, ka visvairāk no visām slāvu ciltīm bija saistīta ar jūrniecību un savā laikā sagādājusi problēmas pat skandināvu vikingiem. Tāpat saglabājušās ziņas par viņu svētvietu Rūgenes salā. Arī pašas agrīnākās ziņas par slāviem bieži saista ar Venetu nosaukumu. Taču jāatzīmē, ka ar šo nosaukumu saistītas arī atsevišķas ķeltu ciltis un latīņu ciltis, ieskaitot pat tās, kuras dzīvojušas mūsdienu Itālijas teritorijā un devušas vārdu Venēcijai un tās apgabalam. Tāpat arī vēl pie igauņiem un somiem ir saglabājies nosaukums Venemā, ko tie izmanto kā Krievijas nosaukumu. Tulkojumā tas nozīmētu Venu zeme. Tomēr, ja neskaita šo līdzīgo nosaukumu esamību, nav gandrīz nekā cita, kas norādītu uz Cēsu pusē esošo vendu slāvisko izcelsmi. Ir arheologi, kuri piemin atsevišķas slāvu izcelsmes rotas lietas, kuras vietām atrastas Baltijas teritorijā, taču uzskata, ka tās tur drīzāk nokļuvušas tirniecības sakara rezultātā, jo to atradumi ir visai reti. Tad nu paliekam pie izplatītākās versijas par somugrisko izcelsmi. Pirmkārt jāpaskatās, vai šādi nosaukumi ir sastopami pie somugriem. Un tā tas ir. Piemēram, Igaunijā ir sastopami tādi nosaukumi kā Vendau, Vonu, Venden, Vendrama, Venekul, Venne. Arī pašam vārdam vend ir nozīme igauņu valodā, kas nozīmē brālis. Par vendu kādreizējo klātbūtni liecina arī apdzīvotās vietas nosaukums netālu no Cēsīm esošajā Turainas apgabalā – Vendekulla, kurš minēts Indriķa kronikā. Kulla igauņu valodā nozīmē ciems, bet līvu valodā ciems ir killa. Un es atvainojos, ja nepareizi izrunāju šos svešvārdus. Tātad tulkojumā Vendekulla būtu vendu ciems. Ja runā par plašākiem arheoloģiskiem pētījumiem Cēsu un Pierīgas apgabalos, tad tajos ir atrasti apbedījumi, kuri raksturīgi Baltijas reģiona somugriem, un jo īpaši tiem, kuri atrodami arī Kurzemē. Atrastajās 12. un 13. gadsimta apdzīvotajās vietās
Labi izšķirās apgabali, kuros dzīvojuši somigri un kuros leti, jeb latgaļi. Ja latgaļi šajā laikā mājas apsildīja un ēdienu gatavoja galvenokārt māla krāsnīs, tad līvi šam nolūkam izmantoja pavardus. Arī apgabalos, kur dzīvojuši vendi, atrasti šie pavardi. Ja salīdzina Daugavas un Gaujas līvu 11. līdz 13. gadsimta apbedījumu arheoloģiskos izrakumus ar šī paša laika atrodamiem Ziemeļkurzemē, tad redzamas gan līdzības, gan atšķirības. Arheoloģiskie materiāli liecina, ka Ziemeļkurzemes somugri un cēsu vendi pārstāvējuši vienu etnisko kultūru. Savukārt vendi un Vidzemes līvi, kuri atradušies Daugavas, Gaujas, Mecepoles un Idumējas apgabalos, arheoloģiski atrastās kultūras ziņā bija tuvas, taču ne identiskas Baltijas somugru ciltis. Runājot par rakstu avotiem, nevienā citā hronikā vendi nav pieminēti, pat ne senkrievu hronikās, kuras citādi piemin visas citas Latvijas teritoriju apdzīvojušās pirmtautas. Arī jau tikai aptuveni gadsimtu vēlāk nekā Indriķa hronika rakstītajā Atskaņu hronikā vendi vairs nav pieminēti, lai gan tajā ir dots visai detalizēts Baltijas reģionā dzīvojošo cilšu apraksts. Atskaņu hronikā kā cēsu jeb vendena apkārtnes iedzīvotāji jau tiek minēti leti. Turpretīm vēlākos rakstu avotos tiek minēta grupa cēsu līvi, kas liek domāt, ka vendi ir asimilējušies līvos, tāpēc tiek dēvēti tā. Ja tā tas ir, tad tas papildus norāda uz versiju par vendu somugrisko izcelsmi, jo tie tik samērā īsā asimilēšanās laikā jau tiek identificēti ar līviem. Bet cik līdzīgi bijuši vendi ar otru Latvijas somugru tautu līviem? Pastāv vairākas versijas par to. Viena no tām ir, ka visi Kurzemes ziemeļu daļā esošie somugri sākotnēji esot asociējušies ar vendiem, kas, lai gan bijuši radniecīgi līviem, tomēr sevi apzinājušies kā nošķirtu grupu no tiem. Pēc šīs teorijas līvi tolaik dzīvojuši tikai Rīgas un Ziemeļu Vidzemes apgabalos. Tad sanāk, ka vendi sākotnēji bijuši nošķirti no līviem, bet vēlāk, dēļ tā, ka vismaz daļa no tiem bija spiesti pamest savu dzīves vietu Kurzemē, ar laiku asimilējās jaunajos kaimiņos līvos, kuri būs bijuši skaitliskā vairākumā. Jāpiemin arī, ka vismaz 13. gadsimta rakstu liecībās nav nekādu ziņu par līviem Kurzemē, tikai šī Indriķa hronikas ziņa par vendiem, kuri ir pametuši Kurzemi. Cita versija ir, ka līvi un vendi paši par sevi ir maz atšķīrušies, un lielāko atšķirību vendiem devis tas, ka tiem no iepriekšējās dzīves Kurzemē bijusi lielāka ietekme no kuršiem. Par vendu un līvu valodas līdzību netieši liecina arī priestera un līvu valodas pratēja Daniēla darbība 1206. gadā. Indriķa hronikas 10. nodaļā aprakstīts, ka šis priesteris devies sludināt galvenokārt līvu apdzīvotajās zemēs, no kurienes vēlāk devies tālāk pie vendiem. Tā tad izskatās, ka līvi un vendi 13. gadsimta sākumā un pirms tam vēl bija ar zināmām atšķirībām, bet pēc tam pavisam drīz tās sāka samazināties. Līdz jau nākamajos gadsimtos tie palikuši tik līdzīgi, ka turpmāko rakstveida liecību veidotāji tos vairs neizdala un sauc tikai par līviem. Kopumā secinām, ka ļoti masticams, ka vendi varētu būt bijuši ar slāvisku izcelsmi, un šī versija mūsdienās tiek minēta drīzāk kādu atsevišķu personu politisku interešu vadīta. Lielākā daļa avotu liecina, ka vendi varētu būt klasificējami kā savdabīga Kurzemes somugru cilts, kura viena no pirmajām sāka asimilēties ar kuršiem un līviem, kas galu galā noveda pie vēlākās latviešu tautas izveides. Var jau būt, ka vēl pirms 12. gadsimta tie ir spēlējuši kādu lielāku lomu Baltijas reģionā, taču, diemžēl, nekādu citu liecību mums par to nav. Ceru, ka tev šī informācija likās interesanta un noderīga. Nākotnē plānoju izveidot līdzīgus aprakstus arī par pārējām Latvijas pirmtautām. Ja tevi kas tāds interesē, iesaku abonēt šo kanālu. Tajā apskatu arī citas ar vēsturi, valodniecību un dažādiem sabiedrības procesiem saistītas tēmas.
Būšu priecīgs dzirdēt arī tavu viedokli šajos jautājumos. Tas pagaidām viss. Līdz nākamajai reizei. Visu labu!